Labrīt un sveicu šajā piekdienas rītā. Šodien salms ir 146. Aleluja, teicu to kungu manu dvēseli. Es slavēšu to kungu, kamēr dzīvošu. Es dziedāšu savam dievam, kamēr vēl šī būšu. Nepaļaujieties uz dižciltīgājiem, uz cilvēku bērniem, kas taču nevar palīdzēt. Kad gars iziet no miesas, tad viņi atgriežas pīšļos, un tajā pašā brīdī viņi nodoma aiziet bojā. Svētīgs tas, kuru palīgs ir Jākaba Dievs, kura cerība balstās uz to kungu, viņa Dieva, kas radīs debes un zemi, jūru un visu, kas tanī iekšā, kas paliek mūžīgi uzticīgs. Viņš nes tiesu tiem, kas varas darbus cieš, un dod maizi izsalkušiem. Tas kungs atsvābina cietumnieks, tas kungs atdara acis aklājiem, tas kungs uzceļ nospiestos, tas kungs mīl taisnos. Tas kungs pasargā svešinieks un bārēns un uztur atraitnes, bet bezdievīgo gaitam viņš neļau izdoties. Tas kungs būs mūžīgi ķēniņš, tavs dievs cijāna uz radu radiem. Aleluja! Aleluja, teicu to kungu, mana dvēsa. Es slavēšu to kungu, kamēr dzīvošu, es dziedāšu savam dievam, kamēr vēl būšu. Tas ir, kā mums vajag dzīvot savu dzīvi. Mums vajag dzīvot tā saukto slavas dzīvi. Ka vie visu, ko mēs sakam, visu, ko mēs darām, lai tas nes godu Dievam. Mēs pateicamies viņam visās lietās. Mēs viņu slavējam un godinam. Arī lietās, kurās mēs nesaprotam. Man vienmēr nāk prātā Pāvils un Sīla, kas atradās cietumā, sludināšanas dēļ. Viņi bija šausti, viņi bija ķēdēs, piesiet pie sienas, viņi bija apdauzīti, viņiem droši vien draudēja drīz nāvi, tumšā, mitrā, cietumā, visdziļākā vietā. Un ap pusnakt citi cietumnieki dzirdēja, kad atskan brīnišķīgas slavas dziesmas. Pāvils un Sīla neskatījās uz saviem apstākļiem, bet skatījās augstāk, godināja un slavēja Dievu. Un notik liels brīnums, bija zemestrīts, ķēdes nokrit, un viņa bija brīva. Ir mana pārliecība, ja viņi būtu novērsuši savu skatu no Dieva, ja viņi nebūtu Dievu slavējuši, ja viņi būtu sākuši teikt, kas mums, kāpēc un kā, tad viņa miesas vēl tur būtu šodien. Bet paldies Dievam, ka viņi saprat. Nav nekas, kas mūs var apturēt no Dieva slavēšanas. Es slavēšu to kungu, kamēr es dzīvošu. Mēs to varam darīt, jo mēs zinām, ka visas lietas nāk par labu tiem, kas Dievu mīlē, kas pēc viņa mūžīgā nodoma ir aicināt. Tā ir mūsu ticība, tā ir mūsu pārliecība. To mēs izsakām ar mūsu slavas dziesmam, ar mūsu pateicību Dievam. Lūksim Dievu. Dargais un mīļais Debes Tēvs, paldies, ka Tu māci mums neraudzīties uz apstākļiem, bet pacēj savu skatu augstāk uz Tevi. Raudzīties uz Tevi visās lietās. Apzināties, kungs, ka pat ja mēs atrodamies cietumā, ja mēs atrodamies visdziļākā vietā, kur izliekās, ka nav izejas, ka tomēr mums būs Tevi slavēt. Jo mēs zinām, ka arī šī laika ciešanas ir īslaicīgs un nenozīmīgs, salīdzināt to godību, kas reiz atspīdēs pār mums. Paldies, kad Tu ielika Pāvilu un Sīlas sirdīs šo patiesību, un ka viņi Tevi slavēja un Tu viņus daboja ārā no cietuma, viņa turpināja savu darbu. Tā ir priekšsīja mums visiem. Varbūt mēs neesam fiziskā cietumā, bet mēs atļaujam, lai apstākļi mūs apcietina. Kungs, palīdz mums neskatīties uz sevi, neskatīties uz apstākļiem, bet raudzīties vienmēr uz Tevi. Kā salmā rakstīts, es pacēju savus acis uz kalniem, no kurienes nāks mana palīdzība. Mana palīdzība nāk no tā kunga, kas radīs debesis un zemi. Paldies, kungs, ka Tu esi mūsu palīgs, vairogs un stiprums. Nu jaun šorīt mēs sevi nododam Tavās rokās, izlūdzamies Tavu svētību. Palīdz mums, kungs, lai Tava gaisma spīd caur mums. Mēs lūdzam, kungs, vairo mūsu ticību. Aizlūdzam par kādu, kas Tev vēl nepazīst, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Mēs visu nododam Tev, zinādam, ka Tu esi labs un Tu dari labu. Paldies, ka Tu mūs tā mīli. Aizlūdzam par kādu, kas Tev vēl nepazīst, kungs, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Uzliec rokas slimājiem, uz visu, kam ir bēdas, grūtības, sāpes, slimības. Visu nododam Tev. Un tagad kopā izlūdzamies mūsu Tēvs debesīs.
svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Tā, miļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies ceļ, tas būs rītdien, kad apskatīsim vēl tuvāk šo salmu.